Roberts Mūks ir viens no pagājušā gadsimta izcilākajiem latgaliešu rakstniekiem un filozofiem. Viņa dzimtajā ciemā Galēnos rakstnieks ir liels lepnums, tādēļ gan Roberta Mūka muzeja, gan Galēnu pamatskolas vadība ik gadu rīko daiļliteratūras konkursu, kas veltīts tieši Robertam Mūkam. Konkurss radās pirms 12 gadiem, kad filozofs un dzejnieks Roberts Mūks aizgāja viņu saulē, tad viņa atraitne uzdāvināja mums Galēnu pagastam toreizējam. Nu, tagad tas jau tā kā novada īpašums. Ļoti daudzas Roberta Mūka personiskās mantas, praktiski visu darba kabinetu ar visu iekārtu. Nu, saņēmuši šo dāvinājumu, tad mēs domājam par to, ka mums tad ir arī pienākums popularizēt Roberta Mūku. Un kā viens no veidiem, kā iepazīstināt cilvēkus ar Robertu Mūku, ir šis konkurss. Konkurss 12 gadu laikā ir audzis ļoti strauji, jo šogad tajā piedalījās 400 skolēnu no 80 skolām visā Latvijā. Kā katru gadu konkursu tēma tika izvēlēta no Roberta Mūka dzejas, un šogad tā bija šāda. Ik soli, ko spēru, veras debesu vārti, tepat virs Latvijas zemes. Tāpat kā Roberts Mūks, es nebēgu nekur no šīs pasaules, jo ticu, ka tā beigās pārtaps par paradīzes dārs, kurā mīt mana dzeja un mūzika. Es rakstīju savā domrakstā par latviešiem, kuri dzīvo tādā ciemā, nu, kur ir visas latviešu tradīcijas un nu, viņi mācēja kultūru savu veidot. Konkursa vadītāji pasākuma gaitā lasīja jauniešu konkursa darbus, kuros patiesi varēja just mīlestību pret savu dzimto zemi. Daudz jauniešu un arī skolotāji atzina, ka pateicoties šim konkursam pirmo reizi viesojās Galēnos, kā arī iepazina Roberta Mūka literatūru. Es piedalos, jo man ļoti patīk konkursa noteikumi par to, ka tu vari pats izpausties un nav noteikts rakstīt dzejoli vai domrakstu. Nu, tu vari pats izlemt, kādu veidu darbu tu raksti. Es rakstīju par to, cik skaista ir Latvija un ka viss skaistais ir mums apkārt. Un vienkārši mēs to nepamanām, tas viss slēpjas sīkumos. Tā ir ļoti laba iespēja skolēnam gan izmēģināt spēkus konkursos, gan arī parādīt savu prasmi, radošās spējas. Attīstīt sevi, savu valodu un lieliska iespēja kaut ko uzzināt par Robertu Mūku, jo es pat līdz šim arī neko tādu nebiju zinājusi. Galēnu iedzīvotāji lepni par to, ka viņu dižgara vārds izskan pa visu valsti un cer, ka nākamajos gados šis konkurss aicinās vēl vairāk interesentus apciemot Galēnus un Roberta Mūka muzeju.